Re, viss ēters ir te! Bet ir apritējis mēnesis kopš Kijevas piepilsēta atbrīvošanas no Krievijas karaspēka okupācijas. Tā virzība uz Ukrainas galvaspilsētu tika apturēta Irpiņā, kurai tagad piešķirts Ukrainas varoņpilsētas tituls. Pilsēta Krievijai pilnībā neizdevās ieņemt, taču tā smagi cieta kaujās. Daudz sēkas bojātas, ielās joprojām maz cilvēku. Un Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gins Amoliņš un Aigars Kovaļevskis devās uz Irpiņu skaidrot, kā tā cenšas atkopties pēc kaujām. Kīvu un tās piepilsētu Irpiņu savienojošais tilts joprojām sagrauts, taču kopš Krievijas karaspēka aiziešanas ātri vien izbūvēts noasfaltēts apbraukšanas ceļš automašīnām. Laukumos gar ceļmalā manāmas sakrautas garadarbības laikā sadegušās automašīnas, tagad jau novāktas no ceļiem. Vietējos mežos joprojām atrodama sadegusi krievu bruņu tehnika. Nikolais ar sievu pēc vairāk nedēļu probūtnes pirmo dienu atbraukuši savā vasarnīcā dārziņu kooperatīvā pie Irpiņas. Tur dārza vidū viņa atraduši lādiņa, izrautu bedri, triecienviļņa, sadauzītu stiklus. Tagad pirmais darbs visu sākopt. Ja Krievijas karaspēks atgriezīsies, Nikolais gatavs ņemt rokās ieročus. Tagad jau arī es pensionārs iešu karot, kur likšos, ja atkal atbrauks. Man nepatīk, ko viņš šeit sastrādājuši. Viņi paši atnāca, krievu pavasars. Mums viss uzziedēs, bet viņiem lapiņas gan diezgan pabirušas, jau kādi 20 tūkstoši. Arī pašā pilsētā daudz cietušu namu. Te lādiņš nokritis bērnu laukumā. Vairāki dzīvokļi pilnībā izdeguši. Pilsēta joprojām tūkša, atgriezušies tikai daži. Arī Eduards, kura dzīvoklis turpat blakus, nav cietis. Jauni cilvēki te dzīvoja. Māte, tēvs un bērnam kādi 6 gadi. Bija trieciens, trāpīja, viss dzīvoklis izdedzis. 6., 7. Stāvs dega un 8. Tagad gaidām. Īpašnieki iestādēm iesniedz iesniegumus. Prezidents solīja, ka visu atjaunos, visu saremontēs. Droši vien ne uzreiz, te nevar saprast, ar ko sākt. Te bija īsta paradīze, tagad spoku pilsēta, maz cilvēku. Agrāk viss te bija apgaismots. Vakarā, kad tumšs no balkona skatos, tur vienā dzīvoklī gaisma, tur viena, un manējā, un viss. Vairāk cilvēku nav. Pilsēta jau pēc iespējas sakopta, tiek atjaunot elektrības, ūdens, gāzes padeve. Šeit ir trāpījis lādiņš, par to liecina šāda te robi, kas izrauta asfaltā. Tādi ir redzami daudz vietu uz ceļiem. Otrs lādiņš trāpījis tur, sagraujot sētu. Un šeit jau ir izgrauvts asfaltā taisnas tūrs, lai aizklātu ar jaunu asfaltu. Tādas vietas šeit ir daudz vietu, ātri tiek atjaunoti ceļi. Citi rajoni cietuši vēl smagāk. Cilvēki, kas šeit īrē dzīvokļus, tagad spiefti gatavot ēdienu uz ugunskura. Valērijas Stāfta, kas slēpšies gaitenī, 3 diennaktis neizjot no mājas, kamēr visapkārt krituši lādiņi. Nav ne ūdens, ne elektrības, nekā nav, ne gāzes, nekā. Mēs gatavojam tur ārā. Ejam kaut kur savācam pa druskai malku. Kurinām, ēst sev gatavojam un visi. Irpiņai tagad piešķirts Ukrainas varoņpilsētas tituls. Tajā tika apturēta Krievijas armijas virzība tālāk uz galvaspilsētu. Tomēr samaksājot dārgu cenu. Gins Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Irpiņas, Ukrainā.